Re, viss ēters ir te! Jau pirms nedēļas Stradiņa slimnīcā pauda gatavību nepieciešamības gadījumā A korpusa plašo ātriju un citas telpas pārvērst par īpašu COVID-19 klīniku. Nu, izskan arī pieļāvums, ka viss A korpuss varētu pārtapt par COVID-19 korpusu. Nedēļas laikā turpinājas augt gan ikdienu inficējušos, gan arī stacionēto cilvēku skaits, kas kopumā jau pārsniedzis 1200. Lai arī pacientu uzņemšanā iesaistījušās vairākas slimnīcas Latvijas reģionos, to iespējas uzņemt koronavīrusu pacientus tuvojas maksimumam. Cik skaidrs ir plāns par turpmāko rīcību dažādos scenārijos? Mēs jautāsim Latvijas slimnīcas biedrības vadītājiem Jevgeņiem Kalējiem. Labrīt! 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 Spēkā ir jau kopš vakardienas šie stingrie COVID-19 izplatības ierobežošanas ierobežojumi, tātad pasākumi, lockdowns. Kāds jums ir skatījums no pieredzējuša mediķa skatpunkta? Vai tas, kas ir pašlaik, varētu būt pietiekami? Nu, mums jāskatās uz to, ka tos rezultātus vai tas lockdowns ir efektīvs, mēs redzēsim tikai ap 10.–15. novembri, jo tie, kas inficējās vakardien, tie parādīsies mūsu slimnīcās tikai aptuveni pēc divām nedēļām. Un līdz ar to tas būs tas gala rādītājs, vai šie te pasākumi ir efektīvi. Patreizējā brīdī mēs varam teikt, ka tikai un vienīgi saslimstība pieaug, smagos slimnieku skaits pieaug, mirušo skaits jau redzēt katru dienu sasniedz ap 20. Jā, kā jūs raksturot situācijas slimnīcās? Arī nu, tā skaitā no tā, cik vidēji ilgi viens Covid pacients uzturas slimnīcā? Jāsaka tā, ka vieglie pacienti uzturās vairāk pa divām nedēļām, aptuveni divas nedēļas, mazliet viņi vairāk smagie. Vieglie divas nedēļas. Vieglie divas nedēļas. Tie, kas nonāk slimnīcā. Jā, jā. Jā, jo tie, kas nenonāk slimnīcā, tos mēs neskaitam. Tie ir ambulatorā ārstējās, teiksim, ģimenes ārsta uzraudzībā. Viņi pat neiet pie ģimenes ārsta, bet ģimenes ārsta viņus telefoniski uzrauga. Ja mēs skatāmies smagie slimnieki, tad smagie slimnieki mums ir tādi, kas 3 mēneši ir pavadījuši slimnīcās. Tas ir patiesībā sakot, ļoti, ļoti noslogojoši, es domāju. Jā, ja mēs skatāmies, cik piemēram vidēji ķirurģiskie slimnieki pavada pēc normālām ķirurģiskām saslimšanām operācijām, tad tās ir 5–6 dienas. Ja mēs skatāmies terapeitisko slimnieku, varbūt vienu dienu, divas vairāk. Ja mēs skatāmies, cik ilgi šie te Covid slimnieki intensīvā terapijā atrodas, tad arī šie te intensīvās terapijas gultu viņi aizņem divreiz vairāk nekā parastie slimnieki, jo pēc operācijas mums ir vajadzīgs varbūt 1–2 dienas, lai slimnieks stabilizētu pēc operācijas, viņu var pārvest uz parasto somatisko nodaļu. Vai pēc šī var secināt, ka jūs sakat, ka tieši intensīvās terapijas gultu noslodze un kritiskais to trūkums joprojām ir būtiskāks, svarīgāks vai teiksim vispārējais slimnīcas gultu? Nē, nu tieši es domāju, ka slimnīcām būtiski ir šie te intensīvās terapijas gultas, jo viņas ir salīdzinoši maz pret kopējām gultām, bet viņu noslodze Covid gadījumā ir ilgāka. Tas, protams, rada tādu diezgan lielu spriedzi pārējiem slimniekiem, jo mēs nevaram neko operēt, jo tā gulta ir aizņemta arī neatliekamās palīdzības gadījumā. Intensīvās terapijas gulta ir aizņemta, diemžēl, ar Covid slimnieku. Jā, nu, veselības ministrija jau pirms vairākām dienām arī izplatīja informāciju, ka ļoti iespējams jau nākamnedēļ būs jālūdz arī starptautiskā palīdzība COVID-19 slimnieku ārstēšanā. Vai jums ir kas plašāk zināms par šiem plāniem? Pirms divām dienām mums bija tāda Eiropas slimnīcas biedrības konference, kur mēs tieši runājam par šo te jautājumu, jo vairāk mani kolēģi Eiropas valstīs uzdeva jautājumu, kāpēc Latvija nonāks tur, kur viņi ir, un faktiski skaidrojums bija ļoti vienkāršs, tāpēc, kad mums ir ļoti zems vakcinācijas aptvere, un mēs runājam par iespējām, ka mēs varētu, ne tikai mēs, arī lietuvieši prasīt to pašu, kādu starptautisku palīdzību. Tehniskā palīdzība starptautiskajā līmenī ir ļoti viegli iespējama. Mēs varam dabūt gultas, mēs varam dabūt aparatūru, nevis dabūt, mēs varam aizņemties uz īsu laiku. Bet tā galvenā problēma mums ir cilvēki, un mēs tiešām ar lielām grūtībām varam dabūt kādu ārzemes speciālistu uz Latviju, lai viņš strādātu Covid nodaļā. Tas faktiski ir neiespējami. Un to arī visi tie starptautiskā semināra dalībnieki arī atzīmēja. Varbūt, ka kāds atsevišķs gadījums, kāds tehnisks cilvēks, bet ārstu līmenī. Bet tādu komandu, mediķu komandu, teiksim, ievest pēdiņās ieim par te praktiski nav iespējams. Nu, tas ir ar ļoti lielām grūtībām. Tā kā, nu, tur tehniskā palīdzība ir samērā vienkārši realizējama. Skatoties uz Latvijas reģioniem, slimnīcu izvietojumu, uz pacientu izvietojumu šajos reģionālajos slimnīcu blokos, vai ir skaidrs, kurās vietās ir tie lielākie sabiezinājumi, tas noslogojums, kur ir vēl brīvākas vietas un kā vispār izskatās tas savstarpējais reģionālais sadalījums?
Nu, kopējais slimnieku sadalījums ir atkarīgs no tā, kāda ir reģiona iedzīvotāja vakcinācija. Un tā kā mēs zinām, ka Latgales reģionā šī te vakcinācija ir viszemākā, tad arī Daugavpils slimnīca ir faktiski visvairāk pārslogota ar Covid slimniekiem. Un mēs jau zinām, kāda ir situācija. Viņi ir atvēruši pārvietojamās tādas nodaļas īslaicīgas, jā, kurās viņi ārstē Covid slimniekus. Un arī tas skaits sasniedz pat līdz 100. Starp citu, runājot par tieši reģionu un arī par mazajām slimnīcām, nu, ir cilvēki, kuri uzdod jautājumu un arī pamatot uzdod, vai tur ārstē tikpat labi un tikpat kvalitatīvi kā lielajās, kā universitātes slimnīcās? Kā ir ar ārstniecības kvalitāti? Vai var mazajās slimnīcās nodrošināt visu to pašu vajadzīgo? Ko lielajās? Pirmkārt, jāsaka tā, ka mazajās slimnīcās, kurās ir arī mazāk personāla, tas aprūpes līmenis ir Covid slimniekiem ir vienāds, jo faktiski ārsti un māsiņas strādā pēc algoritma. Ja, tā kā tas algoritms daudz maz ir vienāds. Atšķirība mums ir šī te intensīvās terapijas gultu līmenī. Atkarībā no tā, cik orgānu darbība ir jāizvieto, tad šis te līmenis universitātes slimnīcās ir daudz augstāks. Un to neviens nemēģina veikt arī zemākā līmeņa slimnīcās, jo tur intensīvās terapijas gulta ir varbūt tikai viena orgāna aizstāja, tā kā, teiksim, plaušu aizstājai. Jā, es tieši gribēju lūgt jūs arī paskaidrot mazliet plašāk skatītājiem par šo te orgānu aizstāšanu. Tātad tas ir tajā brīdī, kad, piemēram, plaušas pārstāja? Jā, jā funkcija, nu, ne pārstāja, bet, teiksim, viņa funkcija ir nepietiekama. Ja mēs skatāmies, ka skābekļa parciālais spiediens krītās mazāk par 90, tas nozīmē, ka plaušu funkcija jau ir ierobežota. Un slimniekam ir vajadzīgs sākumā varbūt tikai skābekļa papildus devu, varbūt viņam ir vajadzīga arī papildus intubācija un tā tālāk. Tad tas ir tas pirmais etaps. Ja ir vajadzīgs aizvietot divas orgānu sistēmas, piemēram, tās ir plaušas un tās ir, piemēram, nieres, ja, tad tas jau ir cita līmeņa intensīvā terapija. Tā kā šī ir atšķirība. Un universitātes slimnīcās ir visaugstākais līmenis, jo tur var aizvietot līdz pat trīs orgānu sistēmām un varbūt kaut kādos ekstrēmos gadījumos arī vairāk. Jūs pieminējāt Daugavpili. Tieši vēlējos arī vaicāt, izskanējis publiski, ka Daugavpils slimnīcā no 1600 darbiniekiem vakcinējušies tikai 46%. Un šai saistībā jautājums par darba roku, nu, iztrūkuma riskiem saistībā ar tuvojošos termiņu, kas ir 15. Novembris, kad bez sertifikāta pārslimošanas vai vakcinācijas arī medicīnas nozarē strādāt nebūs iespējams. Šis ir nopietns vēl papildu risks. Protams, tas ir nopietns papildu risks, un to mēs esam runājuši arī ar slimnīcas vadītāju Semjonovu kungu. Un viņš saka tā, ka ja šāds te ļoti strikts aizliegums stāsies spēkā, tad faktiski slimnīca var funkcionēt tikai uz pusslodzi, vai vispār lielākā gadījumā, vai teiksim sliktākā gadījumā viņi ir vispār jāslēdz, jo puse no personāla nevarēs piedalīties pacienta ārstēšanā. Nu, tiesa tas, ka puse no personāla nav vakcinējusies, arī ir biedējošs rādītājs. Protams, jo lielākā daļa slimnīcās un medicīnas aprindās šis te vakcinācijas apjoms ir pat slimnīcās līdz 95% un pat vairāk. Kā jūs teiktu, cik, nu, ko liecina par situācijas nopietnību fakts, ka citi speciālisti no citām jomām medicīnā varētu tikt virzīti uz Covid aprūpi šīs mobilizācijas ieceres, kas ir arī Veselības ministrijā kā nākamais no iespējamiem risinājumiem, nu, tas nozīmē no nefrologi, oftalmologi, ķirurgi, citu speciālitāšu cilvēku, kuriem būtu jāķeras pie Covid pacientu ārstēšanas. Patreizējā brīdī ir šī situācija ļoti traģiska, tieši personāla ziņā, un pieaicinot šādus speciālistus, mēs jau viņus varam nodarbināt tikai ne tādā specifiskā Covid ārstēšanā. Mēs varam viņus nodrošināt vieglākos darbos. Nu, ja tas, piemēram, ir oftalmologs, acu ārsts, kuram nav, nu, daudz nekādas informācijas, kā apkopt Covid slimnieku vai zobārsts, piemēram, nu, viņš var veikt kādus ļoti vienkāršus darbus. Ja tās ir, piemēram, medicīnas māsas, tad mēs viņus varētu nodarbināt kā māsu palīgus, varbūt kā sanitārus, kas veic vienkāršus darbus, bet tas arī atslogo šī te personāla darbu noteikti. Starp citu, šonedēļ tajā brīdī, kad izskanēja ziņa par to, ka vairākas reģionālās slimnīcas arī sāks uzņemt Covid pacientus, tad, piemēram, Madonas slimnīca teica, ka mēs jau esam informējuši Veselības ministriju, ka mēs šobrīd nevaram nodrošināt drošu šo pacientu uzņemšanu, tur nevar plūsmu sadalīt. Alūksnes slimnīca arī vēl nav gatava, tur arī vēl ir savu priekšdarbu jāveic. Slimnīca pārstāvi norāda, ka informācija par to, ka slimnīca sāks uzņemt Covid pacientus, izskan publiski ātrāk, nekā tās tiešām to var izdarīt. Kā šāda situācija ir izveidojusies? Pirmkārt, jāsaka tā, ka tā situācija ir vēsturiski izveidojusies, jo visās šajās slimnīcās, ko jūs nosaucāt, un arī vairākās citās infekcija nodaļas, kā tādas, tika slēgtas
20-25 gadus atpakaļ. Līdz ar to slimnīcā nav tādu speciālistu, kas var nodarboties ar infekcijas slimību ārstēšanu. Parasti mēs tos visus pārsūtījām uz Rīgu, teiksim, uz infekcijas slimnīcu vai uz kādām lielākām reģiona slimnīcām. Līdz ar to tas ir viens tas aspekts, un tas viss jāveido no jauna. Un tieši Covid gadījumā šīs te nodaļas ir ļoti specifiskas. Ir jābūt pacientu plūsmai, viņi nedrīkst krustoties, ir jābūt pozitīvam skābekļa spiedienam, kas neļauj tai infekcijai izplūst no šīs te telpas. Tā kā tur ir vairāk aspekti. Un pats galvenais, ka mums nav speciālisti, infekcionisti. Bet kur tas plānošanas procesā tā bremze ir gadījusies? Varbūt, ka tā nebija bremze, varbūt tas ir komunikācija trūkums, jo pirms izdot šādu te rīkojumu veselības ministrijai vajadzēja tomēr konsultēties pēc mūsu ieskatiem ar šo te slimnīcu vadītājiem. Un viņi jau būtu laikus informējuši, ka, nu, lai mēs to izdarītu, mums ir vajadzīgs laika pārējais periods, lai mēs varētu piesaistīt speciālistu, varbūt no blakus rajoniem. Grūti pateikt. Tad veselības ministrija nav konsultējusies ar šo slimnīcu pārstāvjiem iepriekš? Nē, mēs tikai pirmdien saņēmām šo te veselības ministrijas VOMK komisijas lēmumu, kurā bija teikts, ka kurā slimnīcās cik ir jātaisa gultas. Diemžēl šī te komunikāciju trūkums bija tas, kas radīja šo te izbrīnu slimnīcas vadītājos. Mēs tieši par to jautājumu runājām. Sarunas noslēgumā īsi vēlamies vaicāt arī par slimnīcu finansiālo nodrošinājumu, proti vai ir pavirzījies uz priekšu šis jautājums par finansējumu slimnīcām, ko iepriekš uzsvērāt, ka nav saņemts par iepriekšējo ārkārtējās situācijas laiku iztērēto līdzekļu kompensāciju, vai kaut kas ir virzies pozitīvi? Šī jautājumā tā virzība ir ļoti lēna un mums ir pilnīgi pretēja informācija no Finanšu ministrijas, kuras saka, ka mēs jums 2-3 dienu laikā atmaksājam visus jūsu rēķinus un parādus, jā, bet slimnīcas diemžēl nav saņēmušas. Ir vēl slimnīcas, kurām šie te nesamaksātie parādu rēķini ir aptuveni ap miljonu, kas ir diezgan būtiski. Tomēr. Jā, nu izskatās, ka kaut kur ierēdniecības gaitiņos dokumentācija laikam arī. Jā, mēs par to arī informējām nesen Saeimas sēdē, Saeimas deputāti to visu noklausījās, nu ar to tas viss beidzās. Tad, ja no slimnīcas puses viss, kā es saprotu, jūs apgalvojat, ir izdarīts, Finanšu ministrija apgalvo, ka 3 dienās tiek galā, tad tas vidusposms, NVD, veselības ministrija kaut kur. Vidusposms ir tas, ka neticības slimnīcas vadītājiem tas rēķins tomēr tiek pārbaudīts, vai tiešām tā iekārta ir nopirkta, vai tiešām tas ir veikts, ja, un līdz ar to, nu šīs te papildus aktivitātes un tā neticības slimnīcas vadītājiem, ka viņi ir investējuši naudu tieši šajā te nozarē, tieši Covid slimnieku ārstēšanā, nu tas varbūt mazliet izbrīna un varbūt ka tas nav pārāk, nu tā godīgi pret slimnīcas vadītājiem. Teiksim šobrīd jums paldies par sarunu, novēlēsim izturību, veiksmi un paldies kā tāds. Paldies un jums arī veselību lūdzu. Paldies liels. Jevgeņijs Kalējs, Latvijas slimnīcu biedrības vadītājs šeit.